cilvēki no šitā ciemata atbraukuši, atnākuši uz laukumu pēc humanās palīdzības. 10 kilometri līdz frontei ir tālākais punkts, kur aizbraucis Anatolijs Cīrulis un pārējie biedrības izaicini sevi vīri. Anatolijs ir Ukraiņa Romāna dēls. Tētim šogad 90 gadi paliek. Tētis man ir jau tāds, bet turās večuks un nekādu vainīt. Rādījām Anatoliju pirms 2 gadiem, kad viņš nenogurstoši veda uz Latviju kara bēgļus. Un izrādās, nekas nav beidzies. Pa šo laiku atvedis 120 cilvēkus, mājdzīvniekus pat neskaitot. Vienreiz vienai tantei 3 būri bija kaķi. Iedomājies, viņa ar puise un vēl 3 būri ar tiem kaķīšiem. Nu, arī tas bija jāglāb dzīvnieci, viņu arī jāglāb. Sūņu svēdu visādas, vienreiz bija vilks tās puses salona, bet tās godīgs vilks, ļoti godīgi uzvedās. Uz Ukrainu viņi vienmēr brauc vairāki, dzēni ziedotos auto policijai un karavīriem. Katrs šāds brauciens maksā vismaz 200 eiro degvielai un ceļam. Konservi, medikamenti, pārsienamie materiāli, visas mašīnas, kuras viņi dzen uz Ukraiņu, ir pilnas. Nemaz nerunājot par dārgāko kravu droniem, tie maksā no 2 līdz 4 tūkstošiem eiro atkarībā no aprīkojuma. Kara izpostītajos ciematos milzu vērtē ir pilnīgi viss. Neskatoties uz visām kara briesmām, jau mājas remonte un jumtus remonte un logus, ko nu kurš vairs dabūt kaut ko. Jā. Tā skatā, mēs arī vedām viņām nāglas, parastās siltniecības nāglas, tas ir deficīts, jo to viņiem vajag visi. Jā. Tāpēc katrs, kas atved palīdzību, reizē atved cerību. Pasaule jūs nav aizmirsusi, mēs esam ar jums. Anatolijam ir kāds lūgums. Varbūt kāds var reizi mēnesī aizdot viņam pasažieru busiņu, ar kuru aizvest mantas un atgādāt pārējos braucējus. 8 vietīgu pasažieru busiņu, kurā var iekraut preces, uz turienu aizvest. Un pēc tam atvest apakaļ to šoferīšu. Nu, naudiņu, protams. Naudiņu, tas ir degviela, tas ir tas, kas parasti, ko diezgan daudz vajag. Vakar Anatolija piemājas dobē izplaukuši sniegpulkstenīši. Ukrainā arī jau sniegpulkstenīši? Nu, droši vien, tur jau par 2 nedēļu vispār ātrāk pienāk pavasars. Jūnija beigās, ja mēs braucām, tur jau sāk jau vietām kult, jau labi. Tāpēc Anatolijs ar domubiedriem nenogurstoši turpina palīdzēt Ukrainai un lūdz ikvienu, kuram rocība ļauj atbalstīt karavīrus. Un tā, es domāju, normāla cilvēka rīcība. Šajā laikā tā ir normāla cilvēka rīcība. Un arī domājot par mūsu zemi, jo mēs visi saprotam. Ja nepalīdzēsim šobrīd Ukraiņiem, tad Dievs viņa zin, kā būs ar mūsu zemi. Jo tas kaimīšs, tas mēglis te pat vien ir. Aikīns Kaspars Markus, Latvijas televīzija. Nu kāds tu sankcijas? Nu, skaidrs, ka cilvēks...